Labdien! Aktuāls raidījums. Aktuāls? Nezinu. Viss tagad aktuāls. Viss aktuāls. Čau visiem! Trešdienā. Cik mēs izlaidām? Liekas, ka mūžība. Vienu nedēļu tikai? Divas. Nu šeit, ka viena. Nu iepriekšējā raidījumā bija divas. Kaut ko mēs izlaidām, jā? Izlaidām. Liekas, ka sen mēs nebijām kopā ar jums. Jau 36 pieslēdzās. Paldies! Ceru, ka jums viss labi. Ceru, ka lietus palīdzēja vismaz tiem, kas Rīgā. Latgalē šodien, zinu, sēlijā nolieta, ka svaigāk ir elpot mazliet. Parunāsim. Par ko parunāsim ar kādiem? Par pārējām, par aktuālajām pārējām, par parakstītiem līgumiem. Par Jāņiem. Un ne tikai Jāņiem. Anģe, čau, kā tev gāja? Es zinu, tu gaidi kaut kādu spēlīti. Ja? Spēlīti ir sākusies. Runājiet ātrāk, lai es varu doties mājā. Krakova, jā? Krakova. Nē, Tarkova. Es gribu ar Starkovu spēlēt. 75. minūtē Upasciems Union. Mums ļoti svarīga spēle. Pēdējais strīms pirms divām nedēļām par Nāciju līgu Latvijas futbolas rakstā. Anģe, kā gāja līgo svētkos? Mierīgi? Kā gāja? Jā, es man tāds rītīgi pensionāri. Es man šeit jau 11. aizgāju gulēt. Bet es ilgāk izturēju. Nu jā, nu, mums arī bija tā kā tur atrakcijas. Mums bija kaut kādas Bērniem? Lietas. Jā, es to tā centīšos parādīt. Es cerēju, vai nu PPK vai Guš Life sagaidīt no Istras, nē. Šovasar es aizbraucu pie Čoma, un šīs bērniem ir pasūtījuši tādu brīnumu. Bērnus es neredzēju divas dienas. Nu, tu vienkārši nežēlīgs. Es varu iedomāties, cik tur karsti iekšā. Viņš ik pa laikam laistās ar ūdeni, un tur ēni ir tieši zem. Vienīgais izskatās, ka tie bērni lien ārā zilonim no dibena, nu tā kā kad tur slīd, bet nu, tas takoja. Es domāju, ka bērni to nejuta. Nu, es zaro taliņu skatoties, man bija smieklīgi. Jā, es arī varu ielika bildīti Andris. Biju Eglēnē, biju pie vecākiem, mierīgi pirtiņa, šašliks, alus. Ar kādī strādāja, jā, es zinu. Nē, bet man vajadzēja nākamajā dienā strādāt. Jā, sievieši, tāpēc, vēsturiska uzvara. Tāpēc bija bišķi mierīgāk, bet nu arī Kauguru pludmalē viss notiek. Kas tur bija? Nu tur ugunskuri, kuri nu, parasti ugunskuri atceros, koncerti un tik daudz cilvēku, kā nekad. Pagājušajā gadā bija, es teikšu, reizes 5 mazāk, bet nebija arī dzīvā mūzika. Tagad bija, viss notiek. A Eiropa? Nezinu, kaut kādi vietieši lāgeri. Argādī, tu kā influencers, kāpēc tev nebija bilde? Ko? Kāpēc tā nebija? Kāpēc esmu influenceris? Nu, man bija šodien problēma, kad man prasīja arī ar kādiem bildu, viņam nebija. Man bija aizdomā uzlikt blūrī melnu attēlu, tipa viņš neko neatcera. Jā, man pirms līgo bija ļoti, kā trenerim, nevis pirms pēc līgo saržģīta spēle pret Kadagu. Es domāju, jau vakar par to parunājām un sastīklos daudz informācijas. Daudz te nav ko runāt, 5-4. Super mega uzvara, kad tu atnāks? Tās atnāci uz Upasciem un vairs nenāc. Es ceru tikt uz nākamo maču mājas spēli pret Unionu. O, pret Nisķirienko. Vai Unionu. Man liekas, vēl nav vienojušies cilvēkā izrunāt. Bet jā, tur gan atkarīgs no RFS pirmspēles treniņa laika, jo tur pieļauj varētu būt arī kaut kāda preses konference, un man kā vietējiem cilvēkam būtu vērts atnākt uz turieni. Lai Edmunds nāk? Bet man tam būs jābrauc. Tu taču tur blakus tiešām. Jā, bet nē, nu, par šito spēli, protams, jāsaka, tas superīgākais fakts, ka jūs atkārtojāt kopā ar Kadagu viens pret vienu leģendārās hokeja spēles scenāriju. Jā, hokejs ir vasara, bet hokejs šodien arī ir aktuāls, diemžēl, bet laikam nav ko tur runāt. Viss ir skaidrs soctīklos, jau viss ir pateikts. Tā kā jā, viss ir pateikts, jo nu, Tampa nebija pelnījis uzvarēt tie finālā. Colorado beidzot ir uzvarējis pēc cik tur gadiem. Jā, rekord golus. Paldies Aivaram. Samantē foršu video. Jautra spēle bija ļoti karsts un malā bija stāvēt grūti, nerunājot par spēli. Bet pārsteidza Kadaga. Es negaidīju tiešām. Tas ir liekam tāpēc arī tā gāja. Komanda sajūta, ka es nenovērtēju kā treneris pretiniekus un beigās sanāca kā sanāca. Labi, ka viss tā beidzās. Labi, kamēr iet video. Man ir rakstīts, ka Arkādijs taisās uz Kataru. Beidzot ir sākusies akreditācijas pasaules kausa. Tur vispār bez problēmām dabūt viņu? Latvijā ir precīza viena kvota. Nē, nu tur taču to, ko LFF izsūtīja, tur ir fotogrāfs un rakstošais. Jā. Tu taču neesi neviens, ne otrs. Nu, es būšu rakstošais
Kurš raksta video, es pieļauju. Bet pagaidi, bet ja piemēram es arī piesakos, kā notiek? Nu, tur vai nu kaut kā viņi mēģina dabūt savu freelance. Nu, tur teorētiski var kaut kā darīt, bet tu, man liekas, nereiz nav bijis tā, ka Latvija aizpildi visas savas kvotas. Nu, iepriekš vispār neviens nebrauc, cik es saprotu. Kāpēc? Nu, redakcijām neinteresē. Nu, kopumā sūtīt kādu reportieri pat uz Krieviju, kas principā būtu lēti. Tuvu un lēti, jā. Tuvu un lēti. 2018. Gadā tur mums bija 5 kvotas, 5 reizes vairāk nekā tagad. Bet nu, tur arī nebija pilnībā izpildīts. Es tā kā padomāju, pārēķināju, tur paskatījos kaut kādas pāris dokumentālās filmas vai tur travel raidījumus, paskatījos kalendāru, paskatījos arī, ko FIFA piedāvā no dzīvošanas, sapratu, aiziet. Cik naudiņu, jo nav noslēpums? Nu, plāno. Nu, principā, viss tas pasākums, ja brauc uz 10 dienām, ir vairs braukt uz čempionāta sākumu, jo tad var pa divām dienām spēlē ņemt. Pa divām spēlēm dienā ņemt. Jā, jo tur viss ir tu. Nu, ar 4000 varētu izmaksāt. Es nē. Es izlaidīšu. Es pagaidīšu nākošo pasaules kausu, kurš, ja es nekļūdos, būs Vācijā. Nē, biš tālāk. ASV. Un Meksikā. Ah, Eiropas čempions Vācijā būs. Jā. Eiropas čempions Vācijā. Uz Eiropas čempions. Arkādī, kamēr es Katarā, pamēģini kādu vietējo investoru atvest atpakaļ. Es pēdējot tur, nu es jau pat sāku domāt, balstoties uz to pieredzi, kas nu, kopumā no kontenta veidošanas bija tāda pašroka iepriekšējā pasaules kausā, ko varētu darīt. Nu, tur daudzi prikuli arī ir izdomāti, piedomāti klāt. Mm. Orbidants labu jautājumu uzdot. Kāds zini, cik Valmiera parādā naudiņu BFC? Ideāls scenārijs sezonas beigās 10 punktu tabulā un Valmiera otrē. Tu dzirdi ārkārtī? Es dzirdu. Ārkārtīs arī dzirdi. Jā, kā domā, cik ir tie par... Nu, audzināšanas smagas. Audzināšanas, okay, jā. Nu, īstībā tie varētu būt labi cipari, jo tie futbolisti, kurus paņēma Valmiera no Daugavpils, ir izlašnieki. Ja tu spēlē izlasēs... Koeficients tur jā, kaut kāds ir? Koeficients, jā. Nē, nu, tur es domāju... Simti? Tur pāris reizes varas katru aizlidot. Simti? Man liekas, simti nebūži. Bet 50, nu, arī 500 eiro tie nav. Nu, jā. Tā kā, nu, es domāju, ka tas taču laika jautājums Valmierai jau nav pirmā reize. Labi, fiksi apskatīsim, kas notika virslīgā. Ir atgriezies Andris Rīhērs, liels notikums, bet sāksim ar... Kas pirmais man nāk prātā, tas ir super golskroļa izpildījumā. Tas ir viens, un otrs, kā nospēlēja vienkārši katastrofāli. Tas bija stūra sitiens. Jā. Un Krollis vienkārši no savas laukuma puses aizskrēja līdz soda laukumam, un nebija neviena balsta. Nebija, nu, viņš sita no balsta zonas, un neviens balsts nebija savā vietā. Nu, tas ir pat trešai līgā tā nenotiek. Nopietni. Nu, īstenībā tas nav tipiskais gols. Jā, paņēm bumbu, aizgāja. Nu, viņš apspēlējās vienreiz tur vidū, neatceros, kurš tur bija vidū. Alim Jaundzemam rezultīvi piespēlēt. Jā, tāpēc, jā, droši vien, ka Jaundzems tas bija, bet spēle bija laba, neskatoties uz to karstumu, man patika, ka arī temps bija diezgan ok. Otrajā puslaikā varbūt kritās, bet, ko, Valmiera, es biju tas, Valmieras fani var tagad teikt, uži gājos neticēja. Šobrīd ticība mazliet parādījās, bet ne līdz galam daudz vēl spēlēt, bet straujiem soļiem es teiktu, ka nu, galvenais favorīts, ko tu tagad? Protams. Te vispār bez variantu. Lai gan, kāds tu saka, nu, es īstumā pēc spēles varu sanāc parunāt, tur daži vēl netic, ka Valmiera ir galvenais favorīts. Daži vēl varbūt... Kuri? Nav... Zini, kas man šķiet visinteresantākais? Pieradu kolēģi. Jā. No. Man interesantākais šķiet tas, kad Valmiera šestreiz pašā sākumā vēl rītīgi uzsūkāja. Nu, divas spēles. Nu, jā, bet nu, tur gāja runa varbūt Tamas apkļiņa. Visi ir mēs, ja viņi tās vēl būtu paņēmuši, jo viņi būtu spēlējuši no starta. Plin. Nē, nu labi, jā. Tas, jā, bet nu, vienkārši es atceros, tas jā. Bija tāds viens, oj, Valmiera, viss slikti. Nu, tas sākums tur bija tāds ļoti smags, jo mēs vēl, man šeit ar tevi smīkņājām, nu, ko Tamas tūt apakaļ, jā? Nu, tā kā. Nu, jā, bet nē, izskatās ļoti pārliecinoši. Zinu, ko es aizmirsu, pret ko viņam Eirokaus vēl spēlēt? Es zinu, ka otrajā kārtā... Škendi vai Ararat? Ā, Škendi vai Ararat. Škendi visdrīzāk nebūs viegli, bet nu, cerams, ka turpināsies Valmieras dominance ne tikai virslīgā, bet arī Eirokausos. Es ļoti gribētu. Tu kaut ko meklē? Vienkārši tev tas senais arguments par jauno aizsardzību. Jā. Tad lūk Kyivas Dinamo.
komanda, kas spēlēja Ukrainas čempionātā pagājušajā rudenī un arī UEFA Champions League grupu turnīrā. Centrā aizsargu pāris ir Ilja Zabarnis, 2002. Gads. Viņš izlasa arī, taču izlasa arī pamatspēlētāji. Un Oleksandrs Sirota, 2000. Gads. Principā Valmierai pat ir vecāks centrā aizsargu pāris, Jakuba un Balodis, vai Balodis ar 98. Bet Ukrainā nav tādas konkurences kā pie mums. Bet tur ir Doniska Šahtāra, nu, tur ir komandas ar pieredzējušiem večiem. Tur nav tā, ka tur būtu arī viss vienkārši. Tur ir Aleksandrija ar Kasparu Dubovu. Es pateicu vienkārši, lai kāds padomāt, ka es esmu traks, ka virslīga ir stiprāka par Ukrainas čempionātu. Nē, nē, nu, bet tu man nepiekritīsi, ka tā nav norma. Nu, vienmēr ir izņēmumi. Tāpat kā izņēmums ir ar 13-14 spēlētājiem vinnēt čempionātu, nu, gadās, bet biežāk tomēr notiek tā, ka uzvar komanda ar pieredzējušākiem aizsargiem un ar lielāku sastāvu rotāciju. Nu, īsākā čempionātā var arī uzvarēt bez rotācijas. 36 nu, ja tev ir 27 spēles, kā tas bija agrāk Latvijā, tad var būt. Jā, bet nu, tomēr arī raugoties uz šīs sezonas rezultātiem un statistiku, nu, var saprast un var arī redzēt, nu, ka ir spēles, kur nav visas 90 minūtes jāspēlē uz 100. Tas arī nu, godīgi jāatzīst, spēlētāji arī piekritīs. Rekur, jā, mēs aizmirsām plukainais. Vai es dzirdēju, ka trīs būs PPK Betsafe spēļu krekli. Šodien pirmais laimīgais tika pie sava krekla. Tas ir oriģināls krekls, tas ir tas pats krekls, kas ir komandai. Bet tas ir spēlētāja krekls, tu tad nestāst muļķības. Nē, nē, ir pasūtīts. Un 11. Datumā spēlē pret Union būs iespēja iegādāties un arī apdruka būs. Cik es saprotu, ja nekas nemainīsies, komanda LV, paldies liels viņiem, būs spēlē, būs aparāts ar to drukāšanu, varēsiet sev uz muguras jebkuru numuru un, nezinu, profesors uzrakstīt. Ai, jā, uzvar alus konkursu arī var dabūt krekli? Jā, vot par to mēs padomāsim, kas būs par dāvanu alus konkursu uzvarētājiem. Anža, patīk kreklis? Nav pamazu? Pišķiņ pa īsa, bet esam ļoti garš, un, bet tā jā, viss piegļoši. Izceļ man liels, ko ķermeņa auguma aprises. Tā kā droši 11. Datumā mājas spēlē līderu cīņa, var pateikt, ka būs visdrīzāk vieni no līderiem PPK Betsafe pret Union. Pirms meta saudas spēles Arkādī daudz, 3 vai 4 cilvēki pieminēja supernovu un jauno treneri. Aleksandrs Kaļinko, ko domā? Pēc 7 gadu pārtraukuma. 7 gadu? Kaļinko ir atpakaļ kā galvenais treneris. Spartakā viņš bija, jā? Jā, viņš beidza savu spēlētāju karjeru un uzreiz kļuva par galveno treneri Spartakā 2005. Gada sezonā. Viņam vienmēr, cik, nu, es viņu pazīstu, viņam ambīcijas vienmēr. Viņš negrib nebūt ne vārtsargu treneris, ne asistents. Viņam ir ambīcijas kļūt par galveno treneri un tāpēc 7 gadi liela pauze. Kur nu, šajā ziņā vispār nu, ir tik daudz pozitīvu aspektu. Ir treneris, kurš nav tā, ka viņš tur vienkārši dabūjas licence par to, ka viņš ir spēlējis izlasē. Viņš, nē, viņš ir izmācījies. Jā. Viņš ir izmācījies uz pro. Viņš ir latviešu treneris, Latvijas treneris ar pro licenci. Tālāk tiek iedot iespēja. Vēl viena iespēja, ko bieži vien nedabū. Nedabū latviešu arī latviešu treneri nedabū. Jā, arī tie, kuri uzvar Latvijas futbola virslīgā un pat vairāk par vienu reizi. Kā Jurgis Pučinskis, piemēram. Jā, viņi nedabū. Aleksandram Kaļinko šādi iespēja atnāk. Daudz jautājumu, protams, kādu futbolu viņš spēlēs, kas te būs pozitīvs aspekts supernovai, varētu būt tas, ka Kaļinko ir trenējis pēdējos pāris gadus Rīgas futbola skolas dublierus, daudz no kuriem tagad spēlē Jūrmalas Spartkrindās. Nu, tā kā var pateikt, ka kaut ko viņš tiem jauniešiem ir devis, ja ar viņiem rēķinās virslīgā. Skaidrs, varbūt kāds pateiks, nu viņi nav pelnījuši uzreiz šādā līmenī, bet nu, ir un ir. Nu, nav tā, ka visi būtu pavisam zemē metami. Nē, nu pasties, uzreiz prātā nāk Tukumā. Man patīk Rubenis, vēl daži spēlētājs, Lieda tas pats. Stepānovs bija ļoti labs piemērs. Nu, ja nebūtu supernovs, kur viņš spēlētu? Stepānovs? Nu, viņi izierētu pieļaut Tukumam. Varbūt. Nu jā, visdrīzāk. Nu vienalga, ir forši, kad ir. Edmunds raksta 10. Gadā skonto atgriezās virslīgas troni ar aizsargiem Dubru, Maksimenko, Smirnovu un Ikstenu. Viņam bija liels trumpis 10. Gadā, Starkovs atgriezās. Jā. Un apspēlē viņi mūs. Jā, nu okay, bet katru gadu tas nenotiek. Muļķīgs jautājums, bet ir pasaulē labi treneri, bijušie vārtsargi.
Reiz prātā nāk Dino Zofs, bija Itālijas izlases galvenais treneris, kas vēl Čerčesovs. Vairāk valsts čempions. Vairāk valsts čempions izlasē bija. Kas vēl nav vārtsvargiem? Spāņi. Labi, Žozē Mūriņu kaut kad arī šķiet. Slūckis tipa arī bija vārtsvargs, krievu izlases treneris. Vairāk tā? Portugālis. Votfordā strādāja. Nevis Votfordā, bet Wolverhamptonā. Wolverhamptonā. Espirito Santo. Jā, Pintu kaut kas tur vēl bija, man liekas. Nu tā ir, bet nav daudz. Kaļinko, kurā gadā trenēs izlasi? Edmundam labs piemērs izlasi. No, treneris vārtsargs bija, jā, Gorlovs, šis legendārs. Andoras treneris ir bijušais vārtsargs. Edmundam jautājiet, vai Edmundu vajag pasaules? Jā, esam citus vārtsargs pat diezgan labs bija. Viņš bija Atletico klubā 90. Gados La Ligā. Cik pozitīvi Latvijas futbolam būs Jelgavas atgriešanās virslīgā? Es domāju, ka ļoti labi pilsēta Jelgava tradīcijas ir. Komandai saprot arī forši tur pērkonam. Jā. Es domāju, ka tas ļoti labi. Takši paņemat Dobriku un tituls kabatā. Presnes būs ļoti labas ar pērkonu. Interesanti runā. Tur ļoti tāds emocionāls, aktīvs, hiperaktīvs, teikšu, treneris cilvēks. Ko čeļ, turpinām metodu? Jā, par presenēm runājot, Tarkova pagaidīs viens no preseņu karaļiem. Andris Rihards atgriežas. Uzreiz ar performansi. Uzreiz ar performansi. Atlants tā rādīja vēstules, ja tu par Gorkšu kaut ko. Nu, par Gorkšu atstādināšanu. Tas bija apmēram tas pats, tikai, bet tur tiešām, nu, mēs varam pasmieties, bet diezgan amizanti. Es nezinu to sistēmu, es zinu, ka ir komēta sistēma. Tu taču to pildi. Jā, bet kā viņi varēja apstiprināt, izdrukāt un tad pielikt? Jautājums. Tur principā varēja būt tā, ka spēlētājs varēja nākt, nu, gatavoties maiņa, tiesnesis paskatītos uz spēlētāju, teiktu, paga, rendīs šibas, tu neesi pieteikumā, tu nevari nākt laukumā, tu vispār nevari šeit atrasties. Jā, nē, tiesnesim ceturtajam ir, tas ar numuriem, bez uzvārdiem, numuri ir. Jā, numuri. Un, kad iet maiņas, viņš skatās, tipa, kurš iet laukumā, tad sanāk, ka tiesnešiem, ja viņš izlaida. Es nezinu šibas numuru, kāds viņam numurs, 13. sagatavot, 15. Tātad tiesnešu protokolā viņš ir bijis. Tur īstenībā ar tiem protokoliem ir arī pretējs gadījums bijis. Pirms pāris sezonām Dāvis Ikavnieks bija tikko pārnācis uz RFS. Mm-hmm. Un kaut kā viņu ievadīja kometu sistēmā tā, ka viņš skaitījās leģionārs. Un tad tiesnesis pārbaudīja ar sistēmu, pirms Ikavnieks nāca laukumā un teica, ok, nezinu kāpēc, bet Ikavnieks ir leģionārs, viņš nevar nākt laukumā, citādāk jūs pārkāpsiet leģionāru limitu. Un Valsts Dambrauskas toreiz trenēja RFS, viņš nevarēja Ikavnieku izlaist laukumā. Pirmoreiz šito atdītu. Man pašam ar komētu vienā no pirmajām, otrajā vai trešajā spēlē bija, ka es numuru sajaucu. Un Ženja Herzbergs, kad stādīja priekšā komandas, saka, treneri man nav 14, man 22. Ok, nu un puslaikā ar tiesnešu palīdzību viņi samainīja arī komētā, nu ka varēja. Ja viņš būtu sastāvā spēlējis jau, tad būtu 0-3 automātiski. Pie šādas situācijas, atceros, BFC Daugavpils vienkārši kaut kādu numuru atrada un ar skoču uzlīmēja. Nē, kaut kādu atrada kreklubas numuru un ar skoču uzlīmēja to numuru, ko viņi ievadīja protokolā, jā. Jo realitātē tam futbolistam, kuram bija jānāk uz maiņu, bija cits numurs. To arī piedāvāja kāds, bet nu, tiesnesis Ratnieks, ja nemaldos, ja skatās, paldies viņam par pretīm nākšanu. Vai mēs dotu otru reizi Andri Metu? Kas mēs tādi, lai sporta direktoram, kluba dibinātājiem ļautu vai neļautu? Es domāju, ka vismaz man bija skaidrs, kad viņš aizgāja no Rīgas, ja viņš neko neatrod, ka pienāks laiks, tur ātrāk vai vēlāk, ka Andris būs atpakaļ. Nu, tas bija tāds zināmais, acīm redzamais, un izskatījās arī, tas tāds teksts arī bija diezgan forši, ka negribu tikai parakstīt protokolus, vērot treniņus, bet arī atnākt. Jā, un man arī saruna ar viņu bija, ceru, ka neapvainosies, ka es izstāstu kaut ko privātu, bet es jautāju, vai
kā treneris jautāja, vai skumst pēc darba laukumā, nu, pēc trenera darba, un jā, viņš teica, protams, ka skumst. Un tāpēc var papriecāties par viņu, par Glušuku, mazliet žēl, ka nesanāca, brīžiem likās, ka ir tur kaut kas, ka sanāks, bet, nu... Bet, nu, arī, ja tā padomā, gadu laikā, kuru metas spēli tu vari atcerēties, nu, kā tādu labu spēli, un, nezinu, kur tiešām likās, ka meta vāv nospēlē. Tas nebija uz pretinieku rēķina, piemēram, kad nu, pagājušajā pret... šogad taču bija tie niči, vai es atkal jaucu jau, ka tas bija pagājušajā gadā pret visiem lielajiem. Labi, šogad pret Valmieru, jā, pret RFS. Rīgu. Pret Rīgu šogad. Nebija? Man jau visas tās spēles Hanzenē. 0-4 bija pret okay. Rīgu. Nu jā, tu, nu, tev, taisnība, ka tā uzreiz uz sitienu es neatcerēšos. Bet arī, cik tur trenera atbildība un trenera vaina, ja spēlē 2003-2004 gadiem. Legionāri nav, legionāriem. Pieredzējuši nav, uz ko vienmēr arī Glušuks tā. Moritāli vispār nebija pieejams. Beidza karjeru. Jurgis Pručinskis šodien iespējams beidzot saprata, ka U izlase jāņem pūšus arī no tabeles līdera. Jā, es redzēju, kur Batava tvītu, ka viņam prieks par to, ka 1-0 uzvarēja Somus, ja? Jā, jā. Ejam tālāk, Liepāja būvē atkal ar celtniecību. Nodarbojās diezgan interesanti to vērot, jo man likās, ka diezgan, kā pateikt, nu diezgan tāda jau gatava komanda bija, ne? Jā, nu skaties, ok, tu plus mīnus zināji, kas būs, ko būs, jā, un arī rezultāts, nu, es nezinu, zin kā, man liekas, ka lielākā problēma, ka tur cilvēki domā, ka viņiem, nu, jāiet bez zaudējumiem pirmajā vietā ar 10 punktu pārsvaru, un tad, laikam, būs vismierīgi, man tā liekas. Nu, tā nekad nav bijis, mēs nezinām, vai viņi tā domā. Nē, es nesaku. Viņiem tas atmierina. Mēs neko nezinām, bet nu jā, un šī spēle arī, es šo spēli neredzēju, tikai highlightus redzēju, zinu, ka pendelinējies ir tam kopumā. Pretspurkumos pirmajā puslaikā ļoti labi ķēra Supernova, otrajā puslaikā jau švakāk ar to klājās. Mm. Bet nav tā, ka arī Liepājā brīnumus taisīja. Principā pret Tukumu pirmajā puslaikā viņiem bija kopumā vairāk momentu nekā visā šajā spēlē. Jā, pret Tukumu mēs taču nebijām, varbūt kāds nezin, Tukums uzvarēja Liepājā, Tamaza pirmajā. Pirmā tā bija mājas spēle viņam. Jā, lielākā sensācija šodien virslīgā. Pagaidām jā, tā ir otrā spēle, laikam tikai, ja kur atņem apakšējais piecinieks. Kur uzvar? Uzvar. Pirmā, kur atņem, nu bija bišķi vairāk, tas divas metas spēles ar neizšķirtiem. Pagaidām grūti iet Tamazam pērtiem, bet nu tur jau cik 6-7 spēlētāji jauni ir pieteikti. Katru dienu mainās. Šorien paskatīju, šorien kaut kāds Bosnijas kausa ieguvējs atnāk uz Liepāju. Izlašnieks viens būs, nezinu, nedrīkst teikt, kurš tas ir, droši vien, ka daudzi jau zina. Tas, kurš kausu neiegūt. Tas, kurš kausa savā finālā valstī. Savā valstī zaudēja, jā. Un būs interesanti, kas beigās tu sanāk, bet atkal nekādas garantijas. Nu, goda vārds, es negribu neko sliktu teikt, ka Tamas līdz sezonas beigām nostrādās. Nu, pagaidām tas atgādina Starku atnākšanu, kur... Jā. Kuram no sākuma deva visas. Šodien mēs daudz runājam par un pieminam, tad jāsaka. Starkovs bija atnācis uz Liepāju. Starkovs ar S? 2019. Gadā, jā, un tad viņi pamainīja kursu. Bija daudz jauniešu, Liepājas jauniešu. Jā, un teica, ka gatavi gaidīt, gatavi ziedot sezonu. Tādi bija teksti, cik es atceros. Jā, un tad atnāk augusts. Pat Eirokausos Liepāja izšāva, izsita Minskas Dinamo. Mm-hmm. Atnāk augusts, kaut kas tur čempionātā zaudēts, pieciniekā pat netika Liepāja tajā brīdī. Viss Starkovs tiek atbrīvots. Starkovs out. Šī bauma, par kuru es neesmu dzirdējis, nezinu neko, Ukpa. Man nav manīts vilcienā Rīga Daugavpils. Ko tu zini kaut ko? Nu, kaut kāda loģika tur ir, jo Ukpa kopā ar Dele Ola Izraēlu atnāca uz Liepāju. Kad Kaļiņins bija. Nigērijas akadēmijas. Nu. Kur Kaļiņins brauca? Jā, jā. Un tad, nu, kāpēc, lai šie spēlētāji tagad nebūtu kopā, bet citā komandā? Karašauskas atkal būs Latvijas Messi. Dod Dievs. Liepāja kā Rīga nekad nav gatava. Starp citu, Karašauskas nav guvis vārds. Kā Rīga FC, Rolands gribēja teikt. Karašauskas nav guvis 2,5 mēnešus vārds. Kas viņam par sevi uzdevotāju šajā 19. aprīlī pret Tukumu. Upa gadījumā nav 3+ gadus Liepājā. Nē, nav. Kaļiņins bija... Davai par lielo spēli. Par lielo spēli. Ārkārtīgi mikrofons lūdzu. Redzēju golu, zinu, ka Tremene. Jā.
ka viņi ir trenējuši šito sitienu. To es lasīju, vairāk neko nezinu. Zinu, ka metieši visi laimīgi, meta saldzēkne, cik saprotu. Pastāst, cik Luksemburga vispār sieviešu futbolā tas pats, kas lielajā arī progresē vai punduris? Īstenībā Luksemburga pat pēkšņi ir progresējusi un pat daudz to negaidīja, jo Luksemburgai šis ir pirmais turnīrs, kvalifikācijas turnīrs, un Luksemburga 9 punktus izcīnīja. Bet, nu, teiksim tā, mēs esam viens līmenis. Arī FIFA rangā Luksemburga un Latvija tur divas pozīcijas tikai šķir, 113. 115. vieta. Un mūsu futbolists bija labāks visas spēles garumā, mums bija vairāk momentu, vairāk un biežāk devāmies uzbrukumā, apspēlējām. Varbūt tur pretinieciem trūka kaut kāds 2-3 pamatsastāvu spēlētājs un tur skatījos no tām, kuras spēlē. Mums visiem bija? Mums te bija Ligita Tumāna no pamatsastāva. Nu, es teikšu, ka tas arī viss būs mīnus. Nu, Renāta Fedotova nebija gatava 90 minūtēm, bet kopumā bija diezgan viss zolīdi, viss atbilstoši tam pamatsastāvam. Varēja spēle beigties arī 2-3-0. Tur bija momentiņi pirmajā pusē, gan vairāk tādu momentu, kurus varēja sist iekšā. Arkādī, tev jautājums par Vengrēviča. Nebija šoreiz, cik laba futbolista viņa ir? LV izlasē sieviešu bieži ir tā, ka neņem no virslīgas. Daugavpilieta? Jā, viņa nespēl arī uz stažēšanās pamata nevienā no virslīgas komandām, jo ir vairākas spēlētājas īstenībā no pirmās līgas, bet tās spēlē arī sieviešu futbola līga augstākajā līgā. Tur ir divas līgas, un tad tur no vienas uz otru bieži vien staigā. Par Vengrēviču nu, pāris izlases spēles, izlases esmu redzējis ar viņu, nu nav tā, ka es tur teiktu, ka viņi tur izcerās ļoti individuāli, kā tur dažas mūsu futbolists šābrīžu izlašnietas, kuras tur apspēlē viens pret pieciem dažreiz arī. Bet nu, galvenais ir, lai tur paliek tas sieviešu futbols Daugavpilī, jo šogad bija ar to pauzīta un sarežģītība. Tagad komanda ir atpakaļ, cik saprot arī uzvar, fani ir smukas, tur, formas, redzēju, smukas formas. Bet zini, ko es vēl gribēju pieminēt, ka nosauc man vēl vienu mazpilsētu Latvijas, kur nacionālās izlases kapteiņi ir bijuši gan sieviešu, gan futbola izlasē. Vaņins un Vojtāne. Tā, jāpadomā, cik vispār mums bija kapteiņi izlasē. Maz. Nu, un visi ir rīdinieki. Vīrieši, jā. Gorkš, Astāfjevs. Ķekava. Ķekava, ok. Ejam tālāk. Pat Mīli, ko tu gribi? Bet no Ķekavas Linda Kazlauska gan netika līdz nacionālajai izlasei. Viņš grib ar kādu jaustiņu. Ejam tālāk. Anģa parādi kausa izlozi. Astotdaļa fināls, kurš jau, man liekas, bija viena 16. vai otrs posms, tur bardaks. Nu, LFF to sauc par astotdaļa fināli. Okay. Es nezinu, kāpēc. Tagad šitais ir fināla posms un kaut kāds fināla posma rauns. Cilvēki grib būt moderni. Ok, bet ar to visu modernumu, ja cilvēks nesako līdzi, īsti nevar saprast, kas ir kas. Kopumā es teiktu, ka forša. Es teiktu, ka forša ir izloze. Paldies Blūmam un Eilandam. Visi, nu, kuri pāri tev skaidrs? Vai, kāpēc saka paldies? Nu, es teikšu, labi, Grobiņa Liepāja, ņemot vērā visu principu. Nu, vienalga būs interesanti, kaut kāds tur rezultāts nebūtu beigās, tur būs interesanti. Tur būs atmosfēra. Jā. Bet, ja ņem vispār, nu, tad liekas, ka viss acīm redzamākā favorīte. Ja mēs Skanste? Gandrīz. Meta. Es domāju, savā pārī. Tā, meta. Meta ir vislielākā favorīte. Jā, nu, pat es teikšu, jā, ka Grobiņai ir lielākas izredzes dabūt kaut ko pret Liepāju, nekā Salaspilī. Jeb Riga FC jā. Ceturtajai komandai pret Salaspils tikai 2-0 ilūkstiešus apspēlē. Nu, Augšdaugavas nova komanda. Es kā super nav Salaspils. Par šito tu saki, ja, kad Malacis izlozi labi. Spēlēs pret Tukumu. Tukums vēl pavisam nesen bija virslīgā. Tagad, nu, Emils, tā bija otra diena pēc PPK spēles. Alus karstums mazliet sajauca. Tā ir tā burvība, tiešām, ka ir iespēja. Tad viņš prasa, kāpēc viņš nespēlē sastāvā. Nu, kā var tā kļūdīties? Jā, lai gan no cits puses tas parāda, ka virslīgā šogad ir daudz komandu. Jā, un visām nevar izsekot. Visām bet, protams, tā galvenā spēle droši vien visiem arī labs laiks. 10. datums, ja nemaldos. Tā ir svētdiena, 8. vakarā. Skonto stadions, Rīga pret Valmieru. Tikko bija, un es domāju, ka Rīgai gribēsies kaut arī revanšu.
Kaut arī tā būs spēle starp, starp Eirokausa spēlēm. Jā, starp Derisigi. Bet es domāju, ka būs ļoti principiāla spēle, kas tur laukumā neietu. Jurgis Kalns arī vakar teica, ka tur gribēs pierādīt. Un tie, kas varbūt nespēlēs Eirokausos, tā kā būs interesanti. Bet no citas puses Valmiera tajā mačā noteikti būs ar savu labāko sastāvu. Jo Valmierai tā būs vienīgā spēle trijās nedēļās, cik es zinu, jo pārcels vienu maču, kas būs pēc tam virslīgā. Bet tas arī nav labi. Jā, viņiem būs svaigāki, visi varēs spēlēt, bet kad ritms ir katras četras dienas, un tad... Jā, nu, kaut kas tur, es pieļauju, varbūt kaut kādu pārbaudes maču. Vienalga, tas nav tas ar kādu. Jā, jā, bet nē, man ļoti patīk, kas arī pirmais, kas arī ienāca pašam prātā, o, ļoti labi, ka Valmierai Rīga ir pretī, nevis tur komanda no nākotnes līgas vai virslīgas apakšgals, kur varbūt ātri iegūst 2-0, 3-0 un nav varbūt konkurēt spējīga spēle, jo tā varbūt. Te noteikti būs spriedze, te noteikti būs tribīnes, te būs skatītāji, varbūt Rīga arī papildus marketingu uztaisīs. Lai gan ļoti labs marketings šim mačam būs Rīga labā spēlē Īrijā, Ziemeļīrijā, ja precīzāk Derry City, ja London Derry, ja vēl precīzāk kā to vietu sauc, kur Eirokausa gaida. Rīga FC klubu. Bet nu arī citus pārus. Skansti Jēkabpils var apvienot ar Rīga Valmieru un tur pa vidu aiziet kaut kādu bāru pasēdēt. Un paskatīties sanāk ko? Nu, droši vien, ka Krobiņu Liepāja. Krobiņu Liepāja. Vai. No tiem mačiem, kas tajā laikas... Jelgava laikam arī tiks, nezinu, nav man īsti... Zinu, ka Jelgava ir laba, zinu, ka Jelgava ir līderis. Droši vien, ka apspēlēs Albertu. Par Jēkabpili prasa, nu, šī Jēkabpils komanda noteikti simpatizē reizes 10, varbūt nē, 100 reizes. Man, nu, 100 reizes vairāk nekā tā Jēkabpils komanda, kas spēlēja pirms 5 gadiem Latvijas kausa. Tur bija toto, jā? Jā, jā. Tur bija tā, ka es atbraucu uz spēli laicīgi, un tur bija turpat tribīnēs pirmspēles sapulce, un tur kaut kas no spēlētājiem pateica, nu, lūdzu, nespēlējam uz 10 goliem, es kaut kā sadzirdēju ar vienu alšu galvu. A, tur viss jau skaidrs bija. Jā, jā, jo tur mamma skatīsies, jo tā spēle pa TV gāja. Jēkabpilī sieviete ir galvenais treneris. Twitterī bija tur jautājumi. Jā, bet cik es prasīju, tad man teica, ka viņu īstais galvenais treneris ir kaut kāds laukums spēlētājs. Es pat neprecizēju. Ah, viņam nav laikam kategorijas vēl kaut kas, jā. Tā. Jā, bet nu, tas sastāvs Jēkabpilī, tur ir tiešām forši čaļi no Jēkabpils. Daži tur bija virslīgā, piemēram, Salis Petriks, 2002. Gads, viņš bija PFC Daugavpils. Sava gada liels talents īstenībā, jo es daudz viņu esmu redzējis, ja mans brālis arī 2002. Gads. Pret ir spēlējis, plus vēl tie, kuri tur futzālā paspēlējuši Jēkabpilī un, nu, teikšu tā, savējo komandu, jā. Varbūt Skans te nebūs tik vienkārši? Nu, nebūs, jo vienkārši Jēkabpils ir pieredzējušāki vecāki, nu, es teikšu, nu, ja Skans te nebija viegli ar... Skans te nebija viegli ar PPK, nu, tad droši vien ar Jēkabpili arī nē, nebūs. Nē, nu, PPK ir nopietna komanda, Jēkabpils trenējās. Tik daudz es nezinu, spēļāk vajadzētu, viņiem ir viss apstākļi, jo tur ir gan dabīgais, gan mākslīgais pilsētā. Rīga FC ir problēmas galvenokārt ielaižot vārtus, kas neliecina par labu Eiropas cīņai pret Derry City. Es teiktu, ka šobrīd vispār izskatās, ka nu, bažas gan par RFS, gan par Rīgu, gan par Liepāju. Nu, kaut par Valmieru grafika dēļ. Par Valmieru grafika dēļ un uzreiz otrā kārta. Tā kā ļoti gaidījām tos Eirokaus, ceru, ka es kļūdos, bet šobrīd nu, nepārliecina komandas, bet cerēsim, ka es kļūdos kā vienmēr. Nu, zin, kā arī pārliecību nevairos tas fakts, ka Liepāja pret Rīgu vēl spēlēs savā starpā, pirms Eirokaus. Kāds nu, zaudēs visdrīzāk. Jā, un tad tā komanda, kas zaudēs, kas parādīs neiztieksmīgu sniegumu, lai gan ir varbūtība, kā arī abas to spēlēs. Neišķirts un abas slikti. Uz kurām Eirokaus spēlēm plānojat doties? Es te zinu, ka kāds plāno doties, es nedošos. Tu vēl nesam teici, ka var būt. Sesto datumu. Uz RFS? Jā, Helsinku HJK pret RFS. Sestajā datumā. Bolt Arena. Pat geimeris brauks. Jūs varat iedomāties, cik viņš ir ievilkts? Apkāsa mani Jurijs. Viņš nebrauks. Pirmais Eirokausa izbraukums. Es kā cilvēks jau seko futbolam pusgadu, varbūt bišķi vairāk, jau dodas uz Eirokausa izbraukumiem. Daži tik ātri neievalkās. Gamer jautā tev, vai būs kāds Eirokausa vlogs?
Nu, tur mēs ar Arkādiju vēl neesam izlēmuši, jo tu mūs esi uzmetis un znaši, mēs varam vlogot, strādāt. Un vispār es tev heitoju tagad, jo pirms raidījuma tu vēl teici, ka varbūt nebūs, a tagad jau vispār nebūs. Un tad, ej, runājam par basketbolu. Viss beidzās, futbols, basketbols, aiziet. Man treniņš tajā dienā vēl varbūt būs. Jā, liela spēle rīt, es pats došos rītu spēli. Paldies LBS. Nepirki biļetes? Nē, es nepirku biļetes. Paldies Janičēnakam un Ciprum. Forš video. Arkadijs gan teica, ka viņam nevisai kaut kāpēc. Kāpēc? Nē, es teikšu, ka stērils video, proti, ka tur nav kaut kādas provokācijas. Šeit kā skūšanas reklāmu atgādināju. Stērils bez provokācijas, par, kas tur par meitenēm atbildēsim, jā? Vai kas tur bija? Jā, jā. Bulgārija. Ka tur īsti pēc tam polkrozēt šo video nevar. Nu jā, Kilku tu piesaistīji, skaties. Nē, nē, forši un es cik saprotu, 8000 biļešu jau ir izpirkts. Pagāju, kāpēc cālis ir? Kekava ir... Tad nav jau. Kekavas... kā viņiem saucās? Nu, tās vistiņas, gaļa, Kekava. Jā. Sponsors. Nu, tu vari man liekas vienkārši Kekava. Tu vari pajokot. Nu... Par chicken. Nē? Ar alus krāniem viss ok būs arēnā. Jā, tur es dzirdēju, tur bija alus gate arī basketbolistiem Twitterī. Bet man liekas, tik daudz nesūdējies. Nu, labi, es neesmu tajā burbulī. Pret Lietuvu. Nē, daudz nē, ne tik daudz kā futbolā. Labi, nedēļas tēma mums šonedēļ transferi. Pirmais, Roberts Levandovskis un miljons variantu, kā izrādās, ja? Nē, nu, miljons jau nē, tikai 2 miljoni. Nē, nu, 2, bet 60. 45 jau. Barcelona. Kā? Tur sākās tā, ka Bayern gribēja par 34 gadus vecu spēlētāju 80 vai 70 miljonus. Barcelona bija gatava 40. Nu, cik es atceros? Nē, nu sākās ar Tricāru. No Barcelonas. Jā. A Bayern cik prasīja? Vairāk. Nu, nē, man bija, es atceros ciparu tur ap 70 vai 80. Uz 60. Un šobrīd sanāk 45. Un tu maksātu Barcelonas vietā par, jā, viņš... Labā formā viņš Mīnhenē sita golus 45 miljonus. Es Barcelonas vietā vispār neko nemaksātu, jo man maka tukši viss ir. Nu jā, bet vienalga. Nē, tas jā, tas ir tas paradoks, ka Barcelona grib visus un interesējās par visiem, bet līdz gām nevar saprast, kā tā ekonomika strādā. Jā, 60 procenti. Okay. Nu labi, tad kāda atšķirība? 60 eiro. Nu, Barcelona varētu rast 60 eiro. 60 eiro, jā. Bet jā, nav viegli Barcelonai dzīvot šobrīd. Kādi vēl varianti? Īsti, manuprāt, vairs nav. Vai nu paliek, vai nu Barcelona? Jo Madridas Reāli nu, nav iespējams, ja tur ir Karims Benzemā, un nu, tālāk arī nav īsti, jo nu, Parīze var kaut ko tur pēkšņi iebraukt iekšā. Nu, pagad, nu kas nevar spēlēt 4-4-2 ar Lewandowski un Benzemā? Nu, tagad īstenībā šodien daudzi runā, ka Parīze varētu spēlēt 4-4-2. Un tas tagad interesanti, kā izskatās. Tur vēl Neymars grasās promiet. Nevis grasās, bet viņu grib, nu, jā, lai viņš promiet. Arī. Viņš par Barcelonu kaut ko teica. Bet īstenībā jau šobrīd nu, liekas, ka šis pat ir tāds krūtāks transfēru loks nekā ierasts. Lai gan, ok, iepriekšējie divi transfēru logi nebija ierasti, jo bija Covid. Bija Covid, bija nauda. Visus pauzes neviens neko nezināja, naudas nebija, tāpēc tā pauze. Jā, tagad tā ekonomika atkal aizgāja uz augšu, atkal parādījušies gan TV līgumi, jo Francijā ar to bija sarežģītības. Tagad arī, protams, Katāras maksas strādā maksimāli, lai Barsam. Viss notiek. Bernardo, kas par Bernardo, tas Silva? Bernardo. Šobrīd Bernardo Silva, jā, bet šobrīd skaidrs, ka tur ir galvenā dienas saga, ka Barcelona Rafinju grib pārķert no Londonas Chelsea. Jā, bija ziņa no Fabricio, ka Barsa jau laikam Chelsea grib nocelt Rafinju. Šobrīd tik aktīvi tās sarunas notiek, tur pēdējie 24 pulksteņa apgriezieni, pēdējās 24 stundas šajā visā pasākumā ir ļoti saistošas. Jo tur ir Arsenal sākumā bija, tad Chelsea, tad Barcelona, un tad rīt turpināsies pārunas ar Deku, kurš ir spēlētāja aģents pārstāvis. Un Bales dosies uz štatiem, West Coast. Tā, West Coast, tas ir tur, Los Angeles, jā, kaut kur? Jā. Los Angeles FC. Tālāk. Jautājums, bet man kaut kā manā burbulī, ko es lasu, it kā par Ronaldo ir skaidrs, ka viņš paliek, ik pa laikam tur tādas tikai baumas baumiņas. Bet tu pareizi teici ar Manchester United, neko nevar zināt. Rekur, Chelsea, Inter, Bayern. Arī Roma kaut kur tur pēkšņi. Roma? Jā.
pie Mauriņo? Kāpēc gan ne? Iepriekš tas strādāja. Būtu interesanti. Bet kur anekdote? Cik dzirdēju, Rīga mēģina Neimāru piesaistīt, taču viņš grib uz labāko Latvijas komandu. Jā. Ronaldinho jau bija kādreiz bildējies ar Rīgas formu. Ko tu par šito kungu teiksi? Tev varbūt... Nē, īstībā tas joks, kas man radās, kas varbūt nav joks. Iedvesmojoties no visiem tur lapām un tā tālāk, tāda loģika, ka ja Cristiano Ronaldo ir super cilvēks, viņš ir super cilvēks, un viņš grāsās spēlēt futbolu līdz aptuveni 55 gadiem, no, nē. Tad viņam ir jāiet šobrīd uz Bayern, lai jau tagad pierastu, kā ir spēlēt pie komandas, spēlēt komandā, kuru vada jaunāks treneris nekā viņš pats. Nagels. Jā. Labi. Jo pēc tam tā būs jau norma. Tas kaut kāpēc man liekas, ka viņš paliks. Es domāju, ka viņš var noticēt jaunam trenerim, tur droši vien atkal kā Liepājā būvēs jaunu komandu. Un būs Cristiano. Kā Liepājā tas zaudēs kādam, jā? Met iekšā, ka viņš netic. ka viņš netic. Bet nu, vēl nav sākusies īsti normālā pirmssezona. Ronaldo pret Lewandowski maiņas darījums. Kāpēc nē? Tas nav basketbols, kur ir maiņas darījumi. Nu, mums viss tikai dažreiz notiek. Nu, pasaki man. Mēs jums. Jūs. Kur? Tur, nu, kad? Nu, kad tipa tur, lai paņem, tur, nu, tipa, paņēma birku no metas un atdava zeņģi malējo aizsargu. Ah, okay. Nu, kad tipa, lai nebūtu nu, tukša vieta nebūtu, pozīcijā. Jā. Ronaldo iesvainījies uz Romu, jeb tās ir baumas. Nu, ar kādīs pateica, ka šodien uzradās, bet... Varat strīdēties savā starpā. Bet visu vasaru vēl priekšā spekulācijām gan par Cristiano Ronaldo, gan par Neymar. Lewandowskis vēl nav nosakts. Eriksens. Eriksens arī tajā visā lotā ir parādās. Figurē Manchester United. Es no sākuma nesapratu, kāpēc, bet tad sapratu. Droši vien, ka Eriksens ir spēlējis pie... Ten Haga, bet es nesmu droši. Nesi droši. Nu, Ajax vienalga viņus vieno. Jā. Ajax viņus vieno. DNA. Ko? Nu, DNI, DNK, vai kā viņi saucās. Tas būtu interesanti redzēt viņu vidū. Pagā, kas tur viņiem vidū ir? Tādi viņa vietā, kas spēlē? Labi, viņi spēlē 4, 3, 3. Kas spēlē viņa vietā? Nebija viņa vietas vispār, jā? Manchesterē. Nē, 4, 2, 3, 1. Pagā vēlreiz. Taktiskajā ziņā, kas viņa vietā spēlē šogad? Tā, nu, tu domā, desmitnieks. Jā. Viņam nebija tāda izteikta. Nu, bieži vien tur spēlē Bruno Fernandes. Ah, Fernandes, pareizi. Kā viņa? Nu, blin, tā konkurence būs. Nu, vai nu pāriet uz, nezinu, 4-3-3, kur viens ir flangā, otrs kā pulstarks uzbraukošais. Būs interesanti. Ja tas notiksies, protams. Labi, šis jau noticis, cik es saprotu, Jēzus uz Arsenalu. Laikam tikai Jēzus viņiem var palīdzēt. Nu, ļoti tu. Ļoti tu. Mm-hmm. Nu, tur 45 miljoni, un šī pārējā neizskatās, ka nojuks. Arsenal gan arī citus brazīliešus medī, bet nu šis izskatās, ka ir iekšā, jo Arsenal ir bez uzbrucējiem gandrīz tikai ar vienu nketiju palikus. Klausies, zini, ko es tagad padomāju? Kad vispār šis burbulis ar cenām var? Man starp jūtīgi pa brīdim to prasa. Man liekas, pat kaut kāds Latvijas radio žurnāls bija prasījis. Pirms Covida vēl ko teici? Ka noteikti burbuls plīsīs. Neplīs? Man kaut kā arī nu, nešķiet, ka plīsīs tuvākajā laikā, jo tu skaties televīzijas nauda tikai uz augšu. Pieprasījums. Es domāju, kamēr pieprasījums pēc televīzijas ir pēc futbola kā televīzijas produkta. Bet runā taču, ka jaunieši neskatās televizoru, neskatās spēles pilnas, viņiem tur tas ātrais kontents. Visu laiku biedē, ka tur arī Amerikā ir teiks, ka tur viss krītās cipari NBA, NHL. Jā, bet skaties, nu, lai tas ātrais kontents rastos, ir jābūt lieliem no kontentiem. Kā to griezt ārā. Spēles neviens nefilmēs, neražos, kā jāsaka pareizi, neražos tās spēles, tad nebūs arī pēc tam, ko ražot TikTokā. Par ko tas ir? FS Jelgava katram gadījumam paņem čeku grāmatī. Kaut kas ar KGB? Anģe, kāpēc tu šito ieliki? Tu ar mums vēl? Es tur varbūt es noklikoju, es nezinu. Vai tu Krakovu savu spēlē? Tu blīn. Tu arī Vitempiskā spēlēji, ja nevis Ventspilī. Rahim Sterlings uz Chelsea. Ļoti tu arī.
Bet varbūt arī kaut kas var nojaukt, bet nu izskatamē. A kas Chelsea ar to, nu kas viņiem bija tur Abramoviča dēļ? Viss nu, sakārtojās, nokārtojās? Naudas ziņā? Naudas ziņā jā, bet struktūras ziņā šobrīd ir interesanti. Jo prom ir gan Peters Čeks, nu, gan arī Granovskaja vēl ātrāk, vēl pirms nedēļas vismaz bija prom. Mm. Un tagad tas amerikānis bez mazvai ir gan īpašnieks, gan viens sporta pats, direktors, kā tur joko arī, ja Čeks aizgāja, viņš tur vēl vārtsargus patrenēt labāk, kaut ko pateikt. Nu, Čeks nebija vārtsargu treners, bet nu, tīri tā, ka viņš var vēl kaut kādu pozīciju paņemt. Šobrīd tur ir restruktūrizācija, un tas viss iekrīt brīdī, kad Chelsea reāli ir arī daudz jātaisa transferi. Šobrīd nav neviens oficiāls vēl bijis, nu tikai uz iziešanu no ārā. Cik izgāja? Daudz pamainījās, kas ir prom? Nu, daudz aizsardzība tiek pazaudēta. Rudigers? Rudigers, Spilketa, Marcus Alonso, iespējams. Nu, Spilketa vēl nav, bet visticamāk. Uz kuriem? Arī kaut ko Spānija. Labi, visticamāk, varbūt nav Rudigers uz Real, pareizi? Rudigers uz Real, Kristensen uz Barcelona. Nu, proti, ir vajadzīgi centra aizsargi Chelsea. Mm. Bez centra aizsargiem Chelsea... Un tā kā viņi spēlē trīs aizsargos parasti, pareizi? Nekļūdos? Jā, bet viņi var mēģināt pāriet uz 4-3-3. Jo, nu, principā tāpat kā Stipičs teica, ka viņiem nost centra aizsargus. Viens, otrs tagad arī Stolniks. Gan trauma, gan arī īras līguma beigas, nu tad okay, pāriesim uz 4-3-3. Nē, nu skaidrs, ka spēlē tādu schēmu, kas tev ir pieejama spēlētāji. Juventus mēģina tikt vaļā no De Ligta. Jā, nu tas ir viens no centra aizsargiem Londonas Chelsea. No rekord, ņem Chelsea. Bet nav viss tik vienkārši, jo tur arī United, Nīderlandes asinis. Un pēdējais par pārējām mums šodien ir, vai Real Madrid nepieciešams vēl viens top uzbrucējs, par ko mēs jau ierunājamies, ka, kāpēc Lewandowski nepaņem. Oj, piedodies. Elektrība. Elektrība. Ot kaut kas nav ar sakariem, bet nu, vismaz mēs esam gaisa atšķībā. Nu. Atšķirībā no vakardienas PPK. O, par līdz vispār labais. Viņi ņem spēlētājus. Beidzot, atšķirībā no pagājušā gada, ja viņiem nav vairs Bielsa, kurš domā, ka var spiest ārā sulas bezgalīgi un mūžīgi no futbolistiem. Tur gan Marko Roka ir pārgājis no Bayern. Bija vēl viens transfers, kas man izskrita no galvas. Līdzi? Jā, plus vēl tas, ka viņi tagad mēģina strādāt uz to, lai nebūtu 100 traumas sezonas laikā, ka viņi ir parakstījušies ar Zone 7. Kas ir to, ko tu stāsti, startups, jā, kurā ir ieguldījies arī mūsu Kristaps Porziņģis. Startups, nu, gluži aplikācija, bet nu, sistēma, kas palīdz novērst traumas. Un tas reāli strādā, tas strādā Ziemeļamerikā, tas strādā Eiropā ar Liverpoolu. A kādā veidā tehniski, ko viņa dara ar ķermeni? Kaut nu, kāds, kas stiprinā klāt nē, kaut ko? Nē, liekas, viņi reiķina slodzes. Es nezinu, kā tas strādā fiziski, bet viņi apreiķina slodzes un... arī sajūta pēc tās programmas, kurā brīdī spēlētājs ir vistuvāk savainojumam tieši no pārslodzes. Mm-hmm. Un tad viņi, ok, jums tagad jāatpūtina kaut kāds spēlētājs, jo mūsu programma saka, ka tā ir jādara. Principā, atsaucoties arī uz vienu no Jurdi Kalna preses konferencēm, kur Jurdis Kalns arī sacīja, ka mums ir programma, viņi sacīja, ka balodim šodien tikai puslaiks, otrajā puslaikā ņemam nost. Ok. Un tad, principā, Liverpool tā dara. Tāpēc jā, Liverpoola arī traumu ļoti maz, lai gan Liverpoola un Valmiera principā spēlēja vienādu futbolu. Un divus gadus atpakaļ Liverpoola tur traku ne divus vai trīs sezonas. Tu pirmā sezona, man liekas, Klopam, kad bija, kad viņa gāja un arī tur ziemā sākās traumas. Jā, tad bija Champions League sezona, tad bija Champions sezona, tad bija 2009, ne, 2021. Gada sezona, kur bija traumas tikai centra aizsargiem. To gan nevarēja paredzēt, ka Pickfords lidos iekšā Van Dijkam iznīcinās viņu uz gadu. Bet tagad atkal iepriekšējā sezonā, nu tur Alcantaram nebija viegli, labi tur Afrikas kalas nedaudz iejaucās, bet nu kopumā Liverpoolai traumu nebija daudz. Devai izlasīšu, ko te mums raksta. 112 skatās, saliekam laiku, liels paldies jums. Jovič man šķiet no Real jau aizgāja. Uz Fiorentīne visticamāk. Lukaku jau kādu laiciņu, jā, ir atpakaļ uz Inter. Tur arī forši viņu pārdeva par kosmosu kaut kādu un atpakaļ paņēma tur pa pusi. Ja tur ir šobrīd, un ir? Tam arī obligāti izpirkumi. Bet nu, summa tur beigās kaut kāda. Jā. Šodien beidzot atlidoja Lukaku počē, tur viss tur jāpaziņo un jānoslēdz tas darījums līdz mēneša beigām, jo tur sākās jaunais ceturknis un kaut kādas tur problēmas varbūt Inter ar
naudām vai tur kaut kādu vietēju tur transferu regulējumu. Labi, es neesmu spētīgs ekonomikā, bet ļoti svarīgi, lai Lukaku tiek oficiāli parakstīts līdz jūnija beigām. Rolands pareizi raksta, starp citu, nevajag Manchester United uzbrucēju, bet labus aizsargus un apornikus. Par Arkādiem stāstīju šodien izlasīju, ka par laikā, kurš tas gads bija 20. Nē, jau bija Covid 19. Gadā, viņi parakstīja Maguire. Vai 18. Nav svarīgi. Un tad viņi gribēja Koulibaly no Napoli. Un Napoli prasīja 75 miljonus. Viņi atbildēja, ka pa daudz un nākošajā dienā parakstīja Maguire par 80. Jā. Un tagad Koulibaly var mēģināt dabūt par 45, varbūt 50. Bet tas arī nav tas, ko Balī toreiz, tā Napoli, tā skaļš bija. Un... Nu, es teikšu, ka nav tā, ka viņš ir palicis švakāks, jo pēc visām statistikām viņš ir joprojām top 5, varbūt top 13 centra aizsargs Itālijasā sērijā. Marks Kalniņš raksta De Jongs, Antoni Martinez un Eriksens uz United. Un Marks raksta, ka Liverpoolai 67% no spēlētājiem ir astma. Un tas laikam mājiens uz to, ka viņiem ir atļauti kaut kādi preparāti, nu kā Norvēģu, nu laikam kā visiem biatlonistiem un slēpotājiem. Tur bija arī tas joks par šo te, par, nu ne joks, bet tas stāsts par viltus pozitīviem Covid testiem, kas man liekas, tas arī bija to saistīts. Ja? Laikam. Ok. Labi, ejam tālāk. Nedēļas koeficients. Vai RFS nezaudēs Čempionu līgas spēlē Helsinkos? 2.50 un šodien PPK čatā kaut kāpēc cilvēki brīnījās, ka uz RFS ir pārāk liels koeficients, man liekas adekvāts. Man arī man liekas pat diezgan daudzsološs. Es gaidīju vairāk 5, tā kā cik bija 4.50? Vai 4.75. 4 kaut kas tāds. Bet es neatceros kur. Visas iespējas ir nezaudēt, bet kā es saku pēdējā laikā, Nu tā. Mēs būsim tur, mēs uzvarēsim, mēs esam lieli, mēs esam diženi, mēs varam. Un tu kā galvenais RFS fans, tev vajadzētu zināt to. Jā, RFS fans. Radās problēmas ar serveri, man rāda. Ceru, ka man, un mēs esam gaisā vēl joprojām. Ceru. Nedēļas MVP, es domāju, šeit jautājumu nav. Kurš ir nedēļas MVP? Viņš laikam nav nedēļas. Apskaties to man izdomu. Viņš ierāda vietu pārējiem. Anģa, tu savu kreativitāti nezaudēji, jā? 10 dienu laikā. Kaut ko vajadzēja savējo. Es teiktu, ka nevis nedēļas, bet laikam 3 mēnešu MVP. Jā, protams. Pateicu, ka jāsat lielos. Jo kā, projām jāatcerās šitais, tā... jā, bet nu, negaidīja varbūt, ka sitīs visus. Jā, un pēc kārtas vispār pa lielam bez variantiem. Atceries kādu spēli? Nu, laikam pret RFS pirmajā spēlē, tur bija tāds 2-1. 2-1 bija daudz momentu RFS otrajā puslaikā. Jā, bet pārējā spēles, nu, lai... principā, Liepāju viņi iznīcināja abas reizes. RFS iznīcināja Rīgu divas reizes. Kas bija Rīgu? 1-0, nē. Nē, bija 3-0 un 2-0. 3-0 un 2-0. Vispār. Nu, ok, mājas spēle pret BFC Daugavpils. 9. maijā notika tas mačs Valmierā. Mājas. Bija plānots Daugavpilī. Un tur bija 1-0. Nevar teikt, ka Valmierā bija daudz supermomentu. Un Daugavpilī bija vārtu konstrukcija pēdējās 5 minūtēs. Nē. Bet nu, es domāju, ka te pelnīti un bez variantiem. Nedēļas lūzeris aizgājām, Arkādijs aizgāja uz kaimiņiem. Es nostījos extended highlight šai spēlē YouTube un pārsteidza Žalgirī ļoti, nu vismaz highlightos, tādi forši kvalitīvi ārzemnieki, tumšādainie. Un skrien, lēc, tehniski. Es biju pārsteigts ar to kvalitāti. Un Sūduva Žalgiris tas ir tāds, laikam, nu, viņi tagad Lietuvā pārdot šo maču kā Lietuvas derbijs. Mm-hmm. Viesos 0-5. Marijampolē, kur visiem grūti. Jā, Marijampolē. Forš stadions ir spēlēts tur pāris reizes. Laba atmosfēra tur pilsētā mīl futbolu. Un savās mājās 0-5 dabūt pa mīksto vietu. Arkādijs nepažēloja 0-5. Vienkārši nav jau tā, ka diži daudz kaut kas notiek cits.
Tāpēc Virslīgā vajadzēja meklēt. Nu, varēja Levādiju nosaukt, lai oh, jā, Levādija jau pārgāja nedēļa, laikam. 1-6 vai 1-7? 6 bija. 6. Virzamies jau uz beigām. Mums rekur Andžers sagatavoja basketbola bumbu šoreiz. Vau. Wow. Valmieras... Kaut kā jāizceļ savādāk cilvēki domās, ka mēs ten... Valmieras Spartaks, tas jau rīt, pareizi? Valmiera var pārakstīt vēsturi, 16. uzvaru pēc kārtas. Un, nu, Jurgis Kalns teica, ka presenē, ka galvenais tagad saprast, kā motivēt jauniešus, kurus neviens nevar uzvarēt spēlēt pret it kā vājākām komandām. Spartaks manā uztverē mazliet labāk, sāka izskatīties pēc lagužnieja aiziešanas, kaut kāds svaigs tur skatījums parādījās. Jā, bet arī nestabil. Nestabil, viena uzvara, viena izgāsta spēle, viena uzvara, viena izgāsta spēle. Bet pret RFS nevar pateikt, ka izgāsta spēle. Jā, pret RFS bija īpaši pirmais puslaiks. Jā. Galīgi. Liela spēle basketbola faniem un kopumā laikam Latvijai pret Serbiju. Tas ir, ja mēs uzvaram, ir liela. Ne, jebkurā gadījumā viņa ir liela. Un būs interesanti pavērot, es neredzēju spēli nevienu no divām spēlēm pret Lietuvu. Tur tādas krasi atšķirīgas plus 18 un mīnus 30 kaut cik. Jā, visu laiku bija paralēli futbols. Jā, un būs interesanti kā komanda, kā bankīra reaģēs, jo mīnus 36 ir kaut gan... Draudzības spēle skaidrs, bet nu, zaudēt Lietuvai, es domāju, nav labi. Un pirmais datums, man dienas visas jūku, tā ir piekdienas? Piekdiena, jā. Piekdiena. Dosimies uz Liepāju. Un tur, laikam, lielākā spēle šajā kārtā Virslīgā Liepāja pret Rīgu. Divas komandas, kas droši vien nevar teikt, ka ir labākajā stāvoklī. Tamas pret, es pat vēl neesmu iemācījies jauno trenera uzvārdu, jo domāju priekš kam. Sandro Perkovič. Jā. Uzreiz, paskatīsimies, ko Tamas izdarīs ar Sandro vai otrādi. Un tad nākošu nedēļu jau notikumi, ko visu laiku gaida jau sākot. Jū, jau trīs rokas, jau viss. Hojo kā, kā Somi saka, ka mēs sakam Hik pret RFS. Gilāni pret Liepāju, Derī pret Rīgu. Arkādī pastāsti, tu kā sporta centra cilvēks. Mēs kaut ko redzēsim no šīm spēlēm. Visas trīs viesos. Tā, par Liepāju un Rīga ir iespējamība, ka šo maču, šos mačus ar izbraukumu spēles mēs varēsim redzēt. Liepāja un Rīga. Man jūs pamācīt, Čaļi? RFS taču ar LTV 7 sadarbojās, jā, pagājušu gadu. Es nezinu, ar ko RFS, bet RFS noteikti nebūs TV 4. Ar... Ok, tad viņi... Mājas spēles noteikti Partizan nebūs. Partizan rādi LTV 7 un Gent, Gent rādi LTV 7, jā. Okay. Bet jā, tur vēl notiek kaut kāds pēdējais pārunas ar izbraukumu spēlēm vienmēr grūti. Bieži vien ir tā, ka tur tikai pēdējā dienā vai dienu pirms, divas dienas pirms tiek skaidrs, būs spēle vai nebūs spēle, pārraidīt arī Latvijā. Ar kādu ideju es tev pamācīšu? Pamāc. Nesaki, ka nebūs pret HJK un RFS spēle. Tātad visi aiziem piesakojam Instagramā ar kādiem, jo ar kādīs Instagram strīmos šodien spēli. Tā kā mēs būsim uz vietas, galvenais sakojot viņam Instagramā. Pa šitādu no UEFA var banu uz no visu dzīvi. Es jau tā ceru, ka mani laidīs HJK. Tu tur skraidīji pa laukumu. Labi, ka ne pliks pēdējo reizi. Šoreiz viņš plānojot pliks. Jā, par HJK, nu, es saku, es teiktu, ka ir ļoti labas iespējas RFS, ja ne tās pēdējās divas, laikam, nedēļas, kas nevisai veiksmīgas bija RFS, jo gan Rīga, kurā gadā ir tikusi pāri viņiem divus gadus atpakaļ. Trīs. 90. gadus. Un arī RFS šogad Andžē ir spēlējuši draudzības spēli pret Hiku Somijā un ir uzvarējuši viņus. Tā kā visas iespējas ir. Man ir maz dāvniņš šeit, tā kā nav redzēt, ka diviem nav koefi, tad mēs esam sagatavojuši īpašas lietas, re, kur aizstāsies, ja nu gadījumā kas, ja nu gadījumā ko, tas ir par visu sēriju. RFS pārvarēs Čempionu līgas kvalifikācijas kārtu pret HIK 3.25. Un nē, man šeit ir 1.50, tur arī kaut kas tāds. Un okay. Liepāja pārvarēs, jā, 1.50, Rīga pārvarēs. 1.45 tik maz? Vai 1.35. Interesanti, ka Liepāja tic mazāk nekā Rīga, jo es biju pamainīt tad vietām. Es arī pamainītu un tādu ar atstarpīti lielu pamainītu. Es ceru, ka es neesmu, nē, es neesmu kļūdies, viss ir pareizi. Bet vienalga, nu, tiem, kam interesē, tie var BC flapā paskatīties, nu tā ir iespēja izmantot, ja ir kļūdījies. Investēt? Jā, nu. Kā saka Biruka kungs, jā? Nu, es tā nesaku.
Es tikai atkārtoju. Face of podcast. Bet vienkārši šitais, ja kādam interesē un Eirokaus skatās, un ko tad droši dodieties, kur ir īpaši sagatavoti, un tad jums arī varētu būt interesanti. Puikas un meitenes, paldies, ka skatījāties. Man prieks, ka mūsu skatās jau 100 stabili katru reizi. Vēl vairāk vajag, laiku saliekam. Nākošu nedēļu mēs izlaižam, būs Eirokaus spēles. Būsim tiek... Somijā. Būs Somijā, kāds nebūs, bet tiekamies. 14. datumā pēc visdrīzāk. Jā, visticamāk būs streams pēc Riga Derry City mača, kas paredzēts Konto stadionā, šķiet, ka 8. spēles sākums, 5. sāk Liepāja. Kurā datumā? 14. Tu man pierakstīti jau 14. Pierakstīt. Pēc droši. Spēles? Jā, droši. Bet tur var būt viens bet. Varbūt arī pagarinājums un pendels. Nu tad mēs tiksimies šeit pus 12. Nekas, jo tas tā kā toreiz, ka mēs bijām virslīgā. Jo Eirokausi tomēr nav katru mēnesi. Gribēju teikt katru gadu. Jā, vēl ir vairāk, ka būs pagarinājums pendulis, tad būs par ko runāt. Jā. Bet es atceros tikai viens stāsts, ka bija 2019. Gadā Dundalks spēlē par Riga FC Champions Līgā, bija 0-0 pirmajā mačā, 0-0 otrajā spēlē un bija pendulis. Es biju tajā spēlē, jā. Jā, tā spēlē arī sākās 8. Bet bija viena niansīte. Mums ar kolēģiem, ar Edmundu, Matīsu Timofeju vēl bija paņemta transporta līdzekļa mašīna. Gribēju un... Kaut ko gudru gribēju jā, pateikt. Nē, gribēju vienkārši nepateikties, bet jā. Bija autobuss uz Minsku. Tas autobuss izbrauc no Rīgas kaut kur 11. Vakarā. Un principā tur knapi mēs paspējām pēc visām pendelēm. Es vēl atstāju tur kaut kā savu ID karti, jo vajadzēja ID karti dot, lai dabūtu vesti, jo mēs bijām aiz vārtiem. Mm. Un knapi paspējām uz autobusu, kas aizdeva uz Minsku, kur nu, redz, kādas emocijas. Liepāja Tarkova vadībā uzvarēja. Tarkova. Vīs, dodiet man šaut. Šauj cilvēkus. Paldies, ka skatījāties. Tiekamies 14. Datumā pēc pēdējās Eirokausa spēles tajā dienā, nevis pēdējās. Vispār veiksmi Latvijas klubiem. Cerams, ka nevienam nebūs tā pēdējā spēle. Jā. Atā. Čau.